Čau! Cilvēks lieto telefonu, un viņš googlē lietas, un viņš meklē risinājumus. Šajā video es tev parādīšu, kā izveidot Google meklētāju reklāmas, lai uz kaut kādiem konkrētiem pakalpojumiem tev var pieteikties cilvēki, atrast tev, un tu var izlikt numur 1 googlē. Un tas rezultāts, ko mēs šodien panāksim, ir bijis šeit piemērs. Piemēram, es ierakstu Marketings Latvijā, un te ir reklāma. Reklāma, un tad vairs nav reklāmas. Jūs varat redzēt, reku ir mana reklāma. Digitālais mārketings, NG Mini Marketing, kara mašīna. Rezervē savu klientu piesaistes strateģijas sesiju bez maksas, rezervē savu klientu piesaistes strateģiju bez maksas, 147 eiro vērt. Un šādi te ir tie teksti, ko es jums parādīšu uztaisīt, kā to uztaisīt, lai jums viss strādā. Un, protams, lai šo darītu, jums ir vajadzīga mājaslapa vai arī pārdošanas lapa. Bez šiem punktiem. Šis video jums nav jēgas skatīties. Jums vajag obligāti vienu no tiem, lai šis video būtu saistošs tev. Bet tagad, ko mēs darīsim, es jums parādīšu solim, kā šādu reklāmu uztaisīt. Sākotnēji, ko mēs gribam izdarīt, mēs gribam uztaisīt pirms kontu. Un lai uztaisītu savu reklāmas kontu, jums ir vajadzīgs Gmail konts vai vienkārši e-pasts, ar kur mēs ielogosimies Google kontā. Kā to izdarīt? Mēs ejam uz ads.google.com. Jums izmetīsies šāda te lapa. Visu, ko jūs darat, jūs spiežat sākt tulīt un jūs uztaisiet Google kontu. Viņš izrādīja šāds, jums jāspiež uztaisīt jaunu Google kontu. Priekš šī piemēra mēģināsim to izdarīt. Viņš prasīs, kas ir jūsu galvenais mērķis. Un šī ir vienkāršais variants, jūs gribat ļoti tur advancēt, jūs varat spiež šeit. Switch to expert mode, un tad būs nedaudz sarežģītāks. Bet principā, es gribu, lai man vainu zvana, es gribu vainu vairāk cilvēku apmeklē man mājaslapu, es gribu vainu, vai man cilvēki principā apmeklē man fizisko veikalu, vai arī apstās man YouTube kontentu. Bet pie šī piemēra mēs spiedīsim vienkārši vienalga vienu no šiem, bet tas īstenībā nav būtis šī vienkārši reģistrācijas procesa. Tad jūsu biznesa nosaukums, piemēram, tur CIA, NJ, mājaslaps nosaukums, piemēram, njmedia.com, ielādēsies. O, forši! Paldies! Cilvēki nāks un meklēs pēc klikša, viņi nonāks šādā te lapā. Jūs redzēt telefonā, datorā, kāds iztās, tā ir mana mājaslapa. Jums šeit parādīsies ticamāk jūsu mājaslapa. Un tas tiešām, viņi ir uztaisījuši arī šo reģistrācijas procesu, bez iespējas ātrāku, vienkāršāku. Jūs varat arī šo soli izlaist, tā kā bet, reku šeit ir arī instrukcijas, kā uztaisīt pirmās reklāmas, reku jūs redzēt, instrukcijas, te ir arī piemērs. Kā jūs to rakstīt, bet, lai būtu vienkāršāk, kas šeit notiek? Viņš jau uzreiz piedāvā uztaisīt reklāmu, kas ir ļoti forši, tā kā tad arī uzreiz to daram. Virsraksti tie, kas strādās šeit, virsraksti tie, kas strādās, kad es ierakstu, piemēram, leduskapis, pamēģināsim, leduskapi. Virsraksts ir šīs, tas ir headlines. Un redziet, tāda minusiņš, tas minusiņš ir tas, ka, ja tur jūs rakstīt, varat vienu headline, divus, trīs, tad viņš reku sadalīs viņš šādi, redziet? Un tie ir virsraksti vai angliski headline. Tāda nākšā lieta ir description, kas ir šeit, description. Un tad description ir tas, kas ir rakstīts šeit. Šis ir description. Citiem vēl radās šādas te lietas. Tas ir nedaudz savādāk. Tas ir tā kā kategorijas iekšā tavai mājaslapai, un tad viņas var rādīties tā. Bet priekš šī video nolūka, lai tas ir vienkārši video, tas jums nav jāpievērš tam uzmanību. Mūsu mērķis ir uzrastīt pievilcīgu virsrakstus un pievilcīgu aprakstu, lai cilvēki klikšķina, jo Google reklāmām ir tā. Vienīgais veids, kā to arī padarīt savus reklāmas pievilcīgas, ir ar tekstu plus dažiem emoji veidiem. Kā piemēram, ierakstīs mēģinājumi, pamēģināsim mūsu atrast, vienkārši mums ir tādi daži arī ierakstīti, tādi interesantie. Šāds veids ir iespējams, redziet? NJ Meeting kara mašīna, marketing kara mašīna, digitālās marketings un tāda tā kā smiley face, right? Šādi izstāst mūsu reklāmu, un mēs arī reklamējam uz pašu savu atslēgas vārdu. Un vajag, šeit ir papildu sekcijas kā adrese, telefons un kad mēs esam atvērti. Tas tā kā rītīgi foršs veids, kā, nu, lai redz cilvēki tevi, atroda ātri tevi un viss notiek, ja? Tad ejam tālāk. Ja, kad ir skaidrs, ka šis ir virsraksts, apraksts un šis nav jāpievērš uzmanību šobrīd, bet vēlāk, ja? Tad ejam šeit. Kā rakstīt šos virsrakstus un aprakstus? Vissvarīgākā lieta ir saprast, ko tu piedāvā. Tāpēc, ja jūs atceraties, mums ir citi moduļi, kur ir reklāmas vedošana špikeris, un es gribu, lai jūs atverat šo failu un pabrauciet uz sekciju, kur ir reklāma veidošana. Šādi izstāst šis fails. Jūs varat spiešēt piedāvājums āķis. Spiežat šeit.
nonāksiet uz mūsu piedāvājumu veidošanas metodoloģiju, kas ir Vilkm. Un jums jānoskatās noteikti obligāti citi video tieši par reklāmu tekstu veidošanu, kur detalizēti ir izstāstīts, kā viņus rakstīt, kā par viņiem domāt. Un Vilkm metodu atskatām, pārskatām nozīmē veids, iemesls, laiks, klients, mērķis. Un vismaz divus no šiem vajag izmantot, lai jūsu tas teksts ir super, super, super pievilcīgs, seksīgs, interesants. Šeit ir piemēri veidam, šeit ir piemēri iemeslam, šeit ir piemēri laikam, šeit ir piemēri klientam, un šeit ir piemēri mērķim, ko klients var iegūt no tevim. Un tevi jādomā, kas ir tavi veidi, tavi iemesli, tavi laika faktori, cik ilgi var lai rezultāti dabūt, kas ir tavs mērķi klients, un kas ir tas mērķis, ko klients tavs grib vai sapņo, vai ko viņš grib atrisināt, vai kādas problēmas viņš grib atrisināt. Un šeit ir vienkārši piemēri, ko jūs varat izmantot arī priekš Google reklāmām. Un es vissvarīgākā lieta, ko es aicinātu, ir vienkārši iekļaut vēl vienu lietu, kā piemēram piedāvā, piesakies, ieplāno, rezervē visus šos te vārdus. Un arī spied uz šeit. Un tagad veidojam reāli piemēru. Kā piemēru ņemsim autonomu. Mēs esam sagatavojis jau mazu tekstu piemēru. Piemēram šeit autonoma 10 eiro dienā. Un otrs teksta daļa varētu būt bez rezervēšanas papildmaksas. Un trešais piesakies šodien. Vai piesakies, vienkārši piesakies. Un šādi te es salieku kopā ieguvumus, bonusus, nosacījumus, papildu lietas. Un uzreiz man jau ir forša Google reklāma, kas izskatās šādi. Aprakstā es varu likt vairāk kā 500 apmierināti klienti. Un šeit jūs liekat bonusus, ieguvumus, priekšrocības, statistikas, kaut kādus vērtības, palielinošos faktorus. Piemēram, atbildam 24/7 pieejami. Vai arī vienkārši šī labāk rakstīt pieejami 24/7 365. O šādas te lietas. Tā, un piemēram vēl punkts. Ātrs un kvalitatīvs servis. Bum. Un viņš uzreiz arī punktus tad citu saliek. Tas tā interesanta lieta. Tā kā jūs ieliksiet šeit punktu. Nē, šeit, bet šeit. Redziet, viņš uzreiz šeit tikai vienā vietā būs punkts. Tas tā kā interesanta lieta. Viņš grib, lai tur ir punktots viss. Un tad ir iespēja arī atstāt iespēju, ka viņš var uzreiz jums uzvanīt. Šis ir opcija, ko atstāt, izslēgt. Tāpēc es neesmu 100% drošs, bet varbūt pat pastāv iespēja, ka jūs varat arī šo izmantot bez mājaslapas, bet es ieteiktu šo izmantot metodu ar mājaslapu, jo es īsti neesmu redzējis nevienu īsti piemēru, kur tas varbūt strādā bez mājaslapas. Tā kā mājaslapa jums ir būtiska vai arī pārdošanas lapa, lai šo izmantot. Ja jums ir savs telefona numurs, tad vienkārši ierakstiet arī savu telefona numuru. Priekš šie piemēri liksim, ka mums nav piemēram telefona numurs, ko zvanīt, spiežam tālāk. Un tagad, kas jādara, jūs pievienojat atslēgas vārdus, kā cilvēki jūs atradīs, ka viņi rakstīs internetā, kuriem cilvēkiem rādīt šo reklāmu. Kā ņemsim piemēram autoservisu, iespēja šeit tāda. Izvēlēties kādā valodā. Nu, mūsu gadījumā latviešu valodā. Varat arī krievu valodā, tad vienīši arī atslēgas vārdi jāraksta krievu valodā. Piemēram, auto, noma, vēl auto, noma kopā, īrēt auto. Un redziet, un šādi te es rakstītu. Un es iesaku īsmā jums rakstīt, bet es pēc vairāk. Un arī ielieciet arī pat sevi, ielieciet arī savu tā kā uzņēmumu nosaukumu vai Facebook labs nosaukumu. Zin kā, jo cilvēks citreiz ieraug reklāmu, viņi nepiesakās un viņi raksta Google, un viņi nevar jūs atrast, tāpēc ka vienkārši viņi atcerās nosaukumu, bet viņi kaut kā caur Google nevar atrast jūs, un tad tā Google reklāma forši izliks pirmajā vietā, viņš oh, tas ir manējais, oh, tas ir tas, ko es gribu. Kad mēs sarakstam šos, un viņš arī piedāvās jums suggested, ja jums ir mājaslapa ielikt, viņš arī piedāvās balsoties no mājaslapas, ko jūs varat ielikt iekšā arī, ja? Tad spiežam tālāk, bet šeit salieciet vairāk. Un tad, kurās reģionos, kur tu gribi reklamēties? Piemēram, mēs esam tikai Rīgā, tad mēs liksim Rīgā, bet šeit jūs varat sarakstīties, salikt, piemēram, tur Liepāja. Un viņš uzreiz arī liks Liepāja. Jūs varat salikt, kuros reģionos. Tas nozīmē to,
cilvēkiem, kuri ir tajā lokācijā un ar tām interesēm radīsies šīs reklāmas. Piemēram, es gribu tikai Rīgā. Es izdomāju, es gribu tikai Rīgā. Es varētu noņemt nost arī iet savu, es varētu noņemt nost šeit, es varētu noņemt nost vienkārši. Bet pie šī piemēra atstāsim visu ok, ejam tālāk. Jo šis ir izveidotais tas veids, kā tu ātri reklāmu laist. Ja? Tad viņš piedāvājums budžetu. Principā, izvēlēties šeit galvenais eiro, vai arī kādā kartā jums ir nauda. Principā ir tā, ja jums nav kaut kas ļoti populārs vai kaut kas tāds, ko ļoti meklē, ir ok sākt tiešām kaut vai pat ar šīm te opcijām. Nu, tiešām, es nepārspīlēju, tiešām. Mēs paši tērējam 5 eiro dienā uz šo, un tas jau, manuprāt, ir overkills. Nu, tā kā pa daudz, jo Latvijā nav daudz cilvēku, kas meklē marketinga servisu pakalpojumu. Ja es arī šajā video jums parādīšu, kā meklēt šos keywords un kā saprast, kuriem ir liels apjoms un kuriem nav liels apjoms. Ok? Ņemsim pieši piemēru, liksim kaut vai 1 eiro dienā. Vai, viņš pats arī piedāvās, cik apmēram varētu būt cilvēki, cik varētu būt klikšķi un tā tālāk. Varat arī paņemt agresīvo variantu vairāk vai ierakstīt savu budžetu, piemēram, tur 10 eiro, bet es domāju, šie cipari, nu, šie nav, ka tā būs, tas tiešām tā nav. Tas tā nav. Viņš jau nevarēs iztērēt tik daudz naudas. Ieliksim, piemēram, 2,5 eiro dienā, piemēram. Un ir ok, ja jūs laižat reklāmas Facebookā citur, ir ok, ka jūs laižat pāris reklāmas arī Googlē, lai retargetings, lai cilvēki vēl atrod jūs, un tas ir tā kā papildus avots ar klientiem, un arī, kad cilvēki meklē jūsu konkurenci, jūs varat arī ielikt savus atslēgas vārdus. Piemēram, ja ziniet, ka jūsu konkurence ir X kompānija un Y kompānija, jūs ielikt atslēgas vārdā X kompānija. Kā cilvēks meklē X kompāniju, jūsu reklāma būs topā, vai ne? Tā jūs arī varat izdarīt. Tad šeit ir pārskats visai tavai kampaņai. Un jūs vienkārši pārskatu apskatieties, un jūs varat spiest tālāk. Kādā maksājuma informācija, kas maksā, vai jūs vēl atlaidz kods, un šeit jums jāaizpild ir informācija par jums. Jūs esat biznes, kāds, tax information, jūsu VAT numurs, PVN numurs, reģistrācija, maksājuma karti šeit jāpieliek. Maksājums būs automātisks, manuāls, es iesaku automātisks, nozīmē, Google pati paņems no jūsu kartas naudu, tad, kad vajadzēs, lai reklāmu palaistu. Jūs visu šo aizpildat, saliekat visu savu informāciju, lai viss ir pareizi. Šeit arī iesaka valsti galvenais pareizo salikt. Un jūs spiežat šeit un submit. Un tad jūsu kampaņa tiks palaista. Un tad, kad viņa tiks palaista, jūs redzēsiet citu tādu skatu tam menedžerim. Un es ko izdarīšu tagad, es nespiedīšu palaist. Bet es ieiešu savā kontā, kur es reāli investēju naudu, un es jums parādīšu, kāds izskatās tur, un kā es viņā nonāktu pēc palaišanas, jums tur izliktu tas loks, kad ir palaist reklāma. Interface un tas skats izstīsies mēram šādi. Jums būs tā kā pārskats Google konta, un tad šeit ir daudz dažādas visādas izvēles, un tiešām ļoti daudz tie varianti. Un šeit ir tā kā viss skats visām reklāmām, kas tiek investēts, kas tiek tērēts, kas tiek maksāts. Un tā tālāk. Un jūs varat redzēt, ka es savā reklāmas kontā Google es iztērēju tādā 22 tūkstoši eiro apmēram. Uzspiešot uz kampaņām, jūs redzēsiet aktīvās kampaņas. Un rieku šeit jūs varat redzēt manu to aktīvo kampaņu, kura man iet to, ko es jums rādīju tajā iepriekšējā meklētājā. Un rieku viņi radīsies, viņi ir ieslēgta vai izslēgta. Eligible nozīmē, ka viņa ir atļauta. Šeit varbūt radīsies rejected. Šeit varbūt radīsies non-active. Tad jūs zināt, ka viņa nav aktīva. Atceries kampaņas skats, un tad jūs viņu redzēsiet. Ir viena maz nianses, ko es jums gribu izstāstīt, parādīt, kas ir būtiska. Lai jūs tiktu šajā skatā, es atkārtošu. Jūs rakstiet ads.google.com, jūs spiežiet pierakstīties, un šeit ir būtiskā lieta. Ja jūs šeit neredzat savu jaunu izveidoto kontu, jūs iespējams esat ielogojušies ar nepreizo Gmailu šeit. Tāpēc spiežiet switch Google account un atrodiet īsto un tad ielogojieties caur īsto savu kontu un tad parādīsies, šis ir mans biznesa konts. Es uzspiežu un es tieku klāt savam biznesa kontam. Un tad es visu to, ko es šeit redzu, es redzu un es varu pārskatīt, es varu izslēgt arī. Jūs zināt, kā jūs negribat ieslēgt un pēkšņi jūs nesaprotat, kā izslēgt, ne? Tas ļoti būtiski. Tagad ejam tālāk. Aiziem uz kampaņām, un es jums tādēļ parādīšu pāris nianses būtisks. Un visvienkāršākais veids, ko esmu atradis, kā pārbaudīt, kurus atslēgas vārdus lietot tajā reklāmā, ir skatīties šeit. Keywords, ne, atvienojas, tools, un šeit ir daudz dažādas skatas. Dievs, te ir nereāli daudz skatas.
te jūs varat billing datus apstīties un vienkārši ieteikt, vienkārši izspaidīt pogas jums laiks, vienkārši izspaidžat pogas. Bet tā svarīgākais aplikācija, kas šeit ir uzspiešu tools un meklēt keyword planner. Viņš varbūt rakstās savādāk, bet keyword planner jums ir angļu. Varbūt atslēgas vārdu meklētājs vai krieviski jums būs bišķi savādāk. Spiežiet, un tad reku šeit ir tie divi varianti, kas ir dabūt idejas, kādi atslēgas vārdi, vai arī saprast, cik daudz cilvēku šito atslēgas vārdu vispār meklē. Un tāpēc iesaku izmantot šo, un ko jūs šeit rakstiet, teikumu, frāzes, vienu vārdu vai vairākus vārdus par jūsu tēmu, ko jūs meklējat, piemēram, autonoma. Autonoma. Atsevišķi jauksim. Get started. Un kas tagad notiks? Viņš parādīs Latviju, un viņš parādīs, cik cilvēki reāli meklē autonomu un kuros mēnešos. Jūs varat reku šeit redzēt, kā tas izskatās. Redziet? Jūs varat redzēt, ka jūnijā visvairāk meklē autonomu tieši jūlijā, kas ir esi vasara. Reku novembrī, decembrī ir daudz mazāk. Varat redzēt, cik kopā meklē apmēram, cik mobilajā meklē. Protams, šie cipari visi varbūt netik precīzi. Un ko jūs tagad darat? Jūs varat ierakstīt atkal nākošo keywordu. Un šeit ir iespēja izvēlēties, ka tas ir Google un partneru mājaslapās, kas piemēram, varbūt cits mājaslaps, kur arī var meklēt, jo ne visi izmanto Google meklētāju, bet nu pārstrādājas ieteiktu to Google skaidrieties, jo tas varbūt bišķiņ objektīvāks. Tad, ko jūs atkal spiežat, atkal apakaļ aiziet, vai arī idejas, ir ko keyword ideas, jūs ierakstat, piemēram, auto noma, dabūt rezultāts, un reka viņš parādīs vēl citus atslēgas vārdus, saistīts līdzīgs ar to, piemēram, busu noma, reka ir vidējais meklējuma apjoms ir 880, auto ir 480, mikroautobusu noma ir šitik. Un ko jūs varat redzēt? Jūs varat redzēt to apjomu, cik cilvēki reāli meklē jūsos atslēgas vārdus. Un no tā jūs varat saprast, ok, cik man nu, būtu optimāli tērēt, investēt tajā reklāmā, lai vispār es varētu kaut kur tā kā, nu, lai nav arī pa maz un lai nav arī pa daudz. Nu, tā doma ir. Eko elektroautomašīna noma ir, kur augusi pieprasījums, jūs varat redzēt, vai aug, vai samazinās, tad nāk vasara, tā kā autonomai augtas. Pamēģināsim kaut ko citu, pilnībā kaut ko citu. Ierakstīsim, piemēram, leduskapi, vai es atvienos latviešu valodu, labi, leduskapi, očitā, leduskapi. Tā, rekur, leduskapi. Bum, uzreiz, jūs varat redzēt, leduskapi meklē 6600 cilvēku mēnesī vidēji. Jūs varat redzēt, mini leduskapis meklē, šitā iebūvējumais meklē, saldētavu meklē, un tā jūs varat saprast, kādus atslēgas vārdus izmantot savām kampaņām, un kur reāli cilvēki meklē, ko raksta, un šis varbūt ļoti vērtīgs veids, kā jums reāli izmantot pareizos atslēgas vārdus un parādīt savu reklāmu arī tiem cilvēkiem, lai vairāk cilvēki pie jums piesakās, vairāk cilvēki nāk pie jums, un vairāk pirkums jūs tādā veidā arī iegūtu. Tagad es spiežu šeit aizvert, apakaļ, un es iešu kampaņās. Tā, ka jums šī kampaņa ir izveidota, ko jūs varat darīt? Jūs varat uzlišķināt uz kampaņu un izslēgt kā var. Jā, tas būtu tas jautājums. Kā izslēgt kampaņu vai iepauzēt? Jūs spiežiet uz kampaņām, un šeit, kur jums ir aktīvā kampaņa, jūs varat arī mainīt to budžetu dienas. Reku viņš saka, nu, tur kādu iespējas, kā nomainīt viņu, bišķi vairāk, maksāt budžets vairāk, spiežam cancel, un šeit ir iespēja tā editot. Uzspiežot šeit, ieslēgt, izslēgt. Šito es neiesaku spiest, tas ir vienkārši izdzēst, bet to nevajag spiest. Vienkārši ieslēgt, izslēgt. Un Facebookā ir active, tad Google ir enable, tā kā tas nezinu, katram savādāk, ne? Un tad spiežam uz kampaņu, un tad šeit jūs varat pamainīt varbūt tos atslēgas vārdus, šeit ir iespēja tāda, ka jūs spiežat uz tiem keywordiem un viņus mainiet. Ko es vēl gribu izdarīt, parādīt paši tās reklāmas, kā jūs viņus varat izmainīt. Atkal spiežam virsū, tā, un tā princips ir tāds pats kā Facebookā, ir kampaņas, ir adseti, kas ir ad grupas, un tad ir adi, kas ir pašas reklāmas. Atkal, tieši tas pats princips, tas trīs līmeņu princips, kampaņas, auditorija adsets un pati reklāma. Un reku šeit jūs varat redzēt, uz kādiem atslēgas vārdiem es vispār rādu šo reklāmu, un tad šeit kreisajā pusē ir šī izvēle, restīvi šie tie atslēgas vārdus, kuriem es rādu, un šeit ir izvēle, kuri jāizvēlās, piemēram, reklāmas, ads and extension. Un šīs tiešām skats var ļoti atšķirties, viņš var būt daudzreiz savādāks. Un šeit ir tā pati reklāma, kas man ir, kā viņu rediģot, spiežat edit, un šeit jums ir iespēja viņu labot, duplicēt vai uztaisīt jaunu. Reku, jūs redzēt, es sūtu cilvēks uz šo mājaslapu, kas ir man latviešu mājaslapu, reku šie atslēgas vārdi, un reku ir mani virsraksti, ko es esmu sarakstījis ar tiem emojiem arī, ar apmeta aprakstiem,
Tad ir vēl pāris iespējas kā extensions, bet to es neesmu izmantojis, un es arī domāju, ka jums arī nav tik būtiski izmantot. Bet varat pāreksperimentēt, es vienmēr iesaku visu pāreksperimentēt, maksimāli daudz, cik vien varat, un šeit jūs varat redzēt tos reklāmu variantus. Un viņš laiku pati Google sapratīs, okay, kurš ir labāks, kurš labāk strādā, un viņš uz to vairāk optimizēs. Piemēram, spiežam apakaļ, un ko jūs varat darīt, jūs piemēram šo varat, jūs varat spiežu šeit create, un uztaisīt jaunu, vēl vienu reklāmu, un tad šeit jūs varat redzēt. Un kam sekot līdz Google? Google sekot līdz, principā, 1% vai vienam cipram vai diviem cipriem. Šīs te cipars, click-through rate, kas nozīmē, cik cilvēki, kas redz manu reklāmu vai vispār ieraug viņu, cik viņus viņu spiež. Un 3% ir ļoti labs rezultāts. Ziniet, kāpēc viņš ir 3% manā gadījumā? Tāpēc, ka mani teksti nav sausi, nav pliekani, viņi ir ar kaut kādu iegumu ar vilkuma metodu. Tāpēc izmanto reklāmu špikeri, lai uztaisītu vilkuma metodas tekstu, kas ir daudzreiz pievilcīgāks, daudzreiz interesantāks, un tad tev arī daudz varētu cilvēku spiedīs, un tu maksās daudz mazāk par klikšiem, jo es zinu, kas manā industrijā strādā, kas maksā par klikšu 2, 3, 4, 5 un tur vēl vairāk eiro. Šajā video es jums nenādīšu, kā šīs kampaņas uztaisīt, lai jūs šeit redzat konversijas, kas ir vēl atsevišķs video, kas varbūt nākotnē būs, bet pie šī kursa, kas ir mūsu klienta piesaistes programmas, tas nav šobrīd nepieciešams tev. Bet tas, iespējams, nākotnē būs nepieciešams. Jo, piemēram, manas reklāmas, es zinu, cik cilvēki, cik man izmaksā, lai cilvēks no Google reklāmas aiziet uz šo lapu un reāli spiež ieplānot tikšanos un reāli ieplānot tikšanos. Mums izmaksā tas 18 eiro, un es to redzu caur šeit pat, nevis tur. Jo lielākā daļa cilvēki jūs arī tagad arī to sāksiet. Jūs sāksiet vienkārši laist trafiku uz mājaslapu. Jūs šo varbūt neredzēsiet. Ja jūs šo gribat uzzināt, kā darīt un palīdzēt jums ar šo salikšanu, tas ir sarežģītāk, bet to mēs arī varam palīdzēt. Jautājumi atbilžu sesijās, bet šī kursa ietvaros mēs šo neapskatīsim, jo tas nav vajadzīgs līdz 8000 mēnesī. Tas nav vajadzīgs vienkārši. Bet ja gribat uzzināt, kā to izdarīt, nāciet uz jautājumu atbilžu sesijas, un mēs būsim priecīgi jums to palīdzēt, kā izdarīt. Tas arī viss priekš šī moduļa, un es ceru, ka bija forši saprast arī. Šis nav obligāti jums jādara. Šis ir pie sistēmas un procesiem moduļu sekcijas. Šis ir tā kā opcija, un es gribēju vienkārši šo ielikt, jo daudziem ir bijuši jautājumi par šo, kā to izdarīt, kā to uztaisīt. Es gribēju vienkārši, lai jūs zināt. Ja jūs paši gribēsiet arī uztaisīt jaunas reklāmas kampaņas ar šo search, jūs spiežat create kampaņas, jauna kampaņa, piemēram, trafiks. Varat arī kādu citu no šiem izvēlēties, tas varbūt tik daudz izmaiņas nekādas neradīs. Trafiks. Šis jums var nerādīties, jo šis man rādās dēļ tā, ka mēs izmantojam vēl cits instruments, bet tas jums nav jāskatās, spiežot tālāk. Un šeit jūs varat redzēt, caur Google jūs varat reklamēties searchā, kas ir tad, kad cilvēki Google meklē, vai arī vēl citās platformās, kur meklē, kur ir saistīts ar Google. Tur arī, vai arī display reklāmas, jūs iet Delfos, tur rādās reklāmas, tās bieži var vien varbūt no Googles. Shoppings, neesam, ka lietojas. Video tie būs YouTube video vai citos video, kas ir uz Google platformām, jo YouTube arī pieder Googlem. Vai arī Discovery ad, kas arī ir YouTube, Gmailā un citās vietās, bet es arī nekad neesmu izmantojis, tā kā es iesaku šito izmantot vai šo, kas ir meklēšanas adi, kas meklēs cilvēks, vai arī video adi, kad cilvēks skatās YouTube video un parādās jūsu reklāmas. Spiežam search un šeit akal visas pats nosaukums, piemēram, auto nomas meklētāja kampaņa, te ir jūsu mājaslapa, tiem ilgsim savējo, tālāk un būs viss tas pats, vienīgi akal nedaudz savādākā skatā. Akal spiežam conversion, rakstam search networkā, šeit nē, adieksims nē, kurā lokācijā, kādā valodā, ejam tālāk, tad būs akal tie meklētāju vārdi, viss tieši tas pats un akal veidojam reklāmu. Šis skats ir nedaudz sarežģītāks, bet viņš ir tas pati princips, nekas tur neatšķirās tiešām, tu vienmēr redzi, ko tu raksti, tu saliec visus pie tālāk, tad viņš piedāvās extensions, ko es nekad neesmu lietojis, bet var apskatīties, es arī nezināšu, ko tur pastāstīt, bet vienkārši extensioni, budžets, pārskats un laist ad. Tas tieši pats, un ar laiku šis skats noteikti var atšķirties, jo viņi pārtais, man liekas, katru 2-3 mēnešus viņš tiek pārtais, viņš izstāsta nedaudz savādāk, tāpēc ir svarīgi tev saprast to principus. Tā kā, tu gribi saprast kādus atslēgas vārdus, tu gribi uztaisīt pēc vilkuma reāli foršu piedāvājumu, interesantu tekstu, lai cilvēks spiež, lai viņam tāds ir, tas kaut kas interesants, tas nav kaut kas tipisks manā nozarē vai kaut kas
tā kā ir visiem, tad mazāk cilvēks spiež. Uztaisi to un palaiž šādu reklāmu. Budžets atkal atkarīgs no tā apjoma, cik cilvēki meklē. Iesaku visiem sākt ar 2-5 eiro dienā, vairāk nav vajadzības. Tā kā sāc ar to, un ja saprot, ka tu tiešām nāk cilvēki piesakās pērk, palielini budžets un ej tālāk, ja? Ceru, ka šis video tev patika, lai tev foršu diena, stay sharp un tiekamies jau nākšajā video modulī. Bum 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 un līdz nākšajai reizei.